muzeja. Kara muzeja, kāpēc mums? Tāpēc, ka apsolīta grāmatas atvēršana par latviešu zaudējumiem. Jā. Viņi ir aprēķinājuši mantisko zaudējumus, ko Rūs un Kodas maita, bet nav aprēķinājuši cilvēku zaudējumus un ievainojumus. Un tas ir tik viegli. Mums ir biedrība aprēķinās, tas ir 700 miljārdi eiro. Jo amerikāņiem ir, cik maksā cilvēku dzīvību, cik vienu roku, cik cietums, cik maksā gadiem. Nu, viņiem gan nav Sibīri, bet tas pats cietums vēl trakā. Tas ir viegli. Šodien paskatīsimies, kā tad tur ir to zaudējumu aprēķinu. Jā, skaidrs. Svinēsim Jāna Riekstiņa dāmas,
Tēsēs okupācijas armijas nozieru Latvijā 1940-1990 atvēršanas svētus un vienlaicīgi atzīmēju arī 26. Gadu dienu, kurš Krievijas valsts ir atstājis mūsu valstī. Pasākumu mums tālāk arī no valsts ņemot vērā mūsu Covid situāciju, es atradītu laiks atrasties kāpārni daudz cilvēkiem ir ļoti ierobežas. Tāpēc visi darīsim savus darbiņus, ātri, īsi un skaidri. Vārds mums aizsardzības ministram, ar to fabriku un vērtumā. Godātais autors mums, kolēģi, izklāstuši. Es sākšu ar nelielu atstāstu. Bija 1544. Gadā jau vēlas krūtēdes vidzinā. Pie viens no lauk sēdes mājā, ieklaudēja pāris tā laika padoja armijas karavīri, tā lielā somā uz muguras, Durvs atvēja 12 gadīgi meita, indīgiem mājās. Karavīri jautāja, kur viņi gribētu maizu un pienu. Pēteni bija sabjusies, jo nielu pirkstām karavīri mājā bija palūkts arī draudzīgi no padomu karavīri puses aizņemties pāris zirgus. Tajās mājās 17 gadīgi meita gājušiem zirgiem līdzi, viņi nekad neatgriezās. Viņa atgādās nogalinātas iepakauzē nedaudz tādā. Mazā meita nelēja karavīrus, pat viņa kā aizgāja meklēt pienu, bet dzirdēja, ka viņa staigā pa māju. Meita nelēja dzīvi. Karavīra aizgāja, atnāca māta mājās un skapa bija tukša. Viss bija stīrīts, bija paņemta pārēdī, kultus, reda, drēdes, viss pārējais. Tāds ir atmiņas no manas mammas. Es esmu ļoti pateicīgs Jānim Ļirksniņam, vēsturniekam par šo darbu. Es rūpīgi izlasēju arī šo dokumentu krājumu un es saprotu, protams, ka tas nav apkopojums visam tam, visiem tiem varoņdarbiem pēdiņās, ko okupācijas spēki Latvijā ir izdarījuši pret Latvijas valsti, pret Latvijas iedzīvotājiem, Latvijas tālu, Latvijas sabiedrību, bet es domāju, ka šādu darbu ir ļoti steidzīgi un svarīgi, jo visam, kas notiek, ir jābūt dokumentāri. Vai tas attiecās uz holokaustu, ko ebreju kauta darījusi, vai es kaut ko citu? Es saprotu, ka daudz dokumentu ir pazuduši, daudz atmiņas aiziet nebūtībā, un tieši tāpēc šāda veida dokumenta ir jāatbalsta, lai mēs spējam jūs apkopot, lai mēs spējam jūs publicēt un lai viņi neaiziet neaizmirstībā, jo no vēstures mēs mācāmies, kā veidot šo tecu politiku, no vēstures mēs mācāmies, kā veidot nākotnes politiku, un mēs mācoties no vēstures arī varam apiet un izvairīties no daudzām kļūdām, jo riteni nevajag izdomāt otrreiz. Jo bieži tad, kad mēs pazaudējam saikni ar pagātni, pazaudējam izpratni par to, kas un pēdējā laikā ir noticis, lai dotās arī mīti, ka var jau būt, ka nemaz tik slikti nebija, var jau būt, ka varējām darīt citādāk, var jau būt, ka mēs varam atļauties kaut ko līdzīgi, nemīļiet draugi, tie, kas nemācās vēsturi, tie nespēja novest pēc nākotnē arī to turpinātības nepieciešamību, kur gribēja mūsu valstīšu okupācijas spēku iznīcināt. Jo ja pazūd saikni ar pārējā paudzē, ja pazūd izpratni par vēsturi, tad, protams, šī vēsturiskā atmiņa arī niedz atjauno no Latvijas valsts. Mums to pabeidzās 90. Gadu sākumā, ka mums jau bija gada daudz tās paudzes, kas bija piedzīvojuši neatkarību, brīvu, demokrātisku Latvijas valsts. Ja mēs būtu nodzīvojuši okupācijas jūgā vai jūgā, tad būtu bijis mums vai un neiespējams vai daudz jūgā. Tā kā vēlreiz paldies par šo nopietno darbu, paldies vēsturniekiem, paldies par šo grāmatu un visiem izlasīt,
un es aicinu arī turpināt tādā veidā pakšos materiālus citiem, kas ir iespējams. Paldies! Vārķi, tiesoties tam, kādi vārdātumam, un pateicoties tieši tiesiet un ministrīšu turēt stādāt darbībai aktīvākais, ir iznāca. Cienāmās dāmas, godātie kungi, cienējumā Latvijas okupācijas izpētes biedrības dalībnieki, aktīvis un atbalstītāji. Arī es redzu zālē daudz cilvēkus, kas ir praktiski strādājuši kā profesionāļi visā šajā laukā, lai gan fiksētu pierādījumus, gan saglabātu liecības, atstāt tos nākošajām paaudzēm un arī saprotamā un labā veidā skaidrot un radīt to šodien. Es apsveicu visus Latvijas uzvaras dienā. Patiešām pēc 3 stundām mēs varēsim zinēt kārtējo gada dienu, kopš ir tieši šajā dienā pēdējais okupācijas, padomju okupācijas armijas karavīrs ir atstājis Latvijas teritoriju. Varbūt viņi atstāja Latvijas teritoriju tie, kas bija formās, iespējams daļa formas novilkuši un šeit palika, bet tas ir katras valsts dzīve un darba un pasāvēšanas sastāvē, kā cīnīties ar vienu katru dienu par savas valsts turpināšanos un pasāvēšanu. Mans kolēģis Patrik Krūks, kurnams savā iepriekšējā dzīvē kā vēsturnieks un palikums tāds vienmēr minēja man tādu vēsturnieku pozīciju un ļoti tiešām zīmīgi šī piezīmes un faktu minēšanu. Paldies par to. Un es savukārt savā profesionālajā darbībā esmu jurists. Un 1991. gadā, 92. gadā es kā students vēl biju sācis strādāt toreiz proletāriešu rajonu prokuratūru, Rīgas proletāriešu rajonu prokuratūru. Un uzreiz pēc puča, kad visas šīs procedūras sāka notikt, un mēs patiešām sākām atgūt savu patiesu neatkarību, man paveicās pratināt, nevis būt pratināmajiem čekistu pusē, bet pratināt gan čekistus dažus, gan tagad Vidzemes priekšpilsētas, kuras proletāriešu rajona izpildu komitejas un kompartijas centrāla komitejas darbiniekus. Un man atmiņā palika viena ļoti iezīmīga tāda tēze, kas gāja caur visiem šiem liecieniem liecībām. Toreiz viņi tā pie sevi pirmkārt viņi kā neizprata tā līdz galam, tas notiek, bet tas saprata, ka vara mainās, saprata, ka viņi var aiziet. Un ka vispār viņi nebija, ka par pretu Latvijas neatkarību, bet esam labi, lai tas tā notiek. Bet viņiem bija dziļa nožāda par vienu faktu, ka tas neatkarība iestājas nedaudz par ātri. Viņi teica, vajadzētu vismaz 10 gadus, un tad tie liecinieki būtu jau pazuduši. Viņi īpaši uzsvēra Vērklava vārdu, kas viņam bija tā, lai mums nervēja, man rītīgi bija grītis. Viņi teica, ja šie cilvēki tad toti daudz runā, viņi visu stāstu, tas notika okupācijas laikā, un tas tieši notika armijas spēkā vienākšanas brīdī. Ko tas liecina noziedzniekiem vienmēr, un visiem noziedzniekiem nepatīk liecinieki. Un šie liecinieki patiešām ir mūsu vidū joprojām. Mēs paši esam vairāk vai mazāk liecinieki šiem notikumiem. Un pierādījumi vēl ir atrodami, un tāpēc no šāda kriminālā skatījuma, kriminālas meklēšanas viedokļa, protams, arī vēstures un valsts pastāvēšanas viedokļa, ir ļoti svarīgi, ka mēs fiksējam pierādījumus, un pierādījumi ir gan materiāli, gan liecības, kuras mums ir jāmeklē. Tāpēc šī grāmata, kas ir sastādīta, vai šis pētījums, droši vien to, tas nav vienkārši literārijas darbs, bet zinātnes pētījums, kas ir paveikts, ir ļoti svarīgs visā šajā valsts pastāvēšanas procesā, tas ir svarīgs valsts turpināšanas procesā, un tas ir svarīgs arī vēl vienā aspektā, nacionālās drošības aspektā, lai atspērkotu visdažādākos militārās, militārās un citādas kara procedūras, kara veikšanas pret Latviju pasākumos,
lai tas patiešām ir nacionālās drošības jautājums. Tad es gribētu divas faktus, tādas praktiskas minēt, kas man kā pirmkārt mums joprojām jāpastāv komisija, paldies okupācijas izpētes pietrībai un dažādiem muzejiem, kas nodarbojas ar šo zinātnesko darbu. No valdības puses nav atrisināts jautājums, ir jāatzīst par to, lai pastāvē tomēr viens pastāvīgs pietiekami finansēta institūcija, vai tas būtu institūcija kāda cita iestāde, kas varētu bez vienkārši piedalīšanās dažādos projektos un teiksim, grāmatu rakstīšanas un finansējuma meklēšanas tam bez šāda teiksim, tāds nestresējos apstākļos, bet zinot, esot pārliecināti, ka šis darbs turpināsies, ka profesionāļi var strādāt savu darbu un veikt šo darbu ilgstoši profesionāli un pietiekami labi finansēti. Tas ir valdības uzdevums, kas manā ieskatā būtu jāpabeidz. Un nu, tāds mazāks iespratinājums saistīts ar šodien arī nedaudz un dažādas aspektos. Es tomēr gribētu pieminēt, ka okupācijas karaspēks, okupācijas drošības dienas, protams, diezgan zīmīgi tieši vien izturējās pret civiliedzīvotājiem. Tur bija dažādas, protams, civiliedzīvotāji. Viena bija tie, kas bija jāatbalsta, un citi bija tie vietējie, kuru atmiņu bija jāaizdrēš, un to arī dažādi cirkulāriski bija iespaidojot arī pamazām nu, tā kā mazināt vēlu pretoties. Bet tas viss ir par to varas un pilsoņu attiecībā. Un iespējams, ka tiešais tādu, varbūt es to gadam tradīcijām sadarbājušamies, jo mēs cilvēki vien esam un kādreiz toreiz dzīvoši, tagad strādāju šajā spēcdienestos cilvēki. Nu, ir regulāri jāpiedomā pie drošības dienas un sabiedrības labām attiecībām. Šobrīd mēs vāra neesam pret tauta. Šobrīd tauta un vāra ir viens, tā ir vāra ir tautas sasāde. Un ir iespējams nepadomājot par to, notiek dažādi incidenti. Es esmu absolūti par to, ka Latvijas drošības dienas viņam jāstrādā labi finansētiem, morāli sagatavotiem un ļoti labos apstākļos, darba apstākļos. Viņam jābūt ir labai ērtai, nodrošinātai funkcionāli. Bet ja mēs piekāvjam tādu nevajadzību ekspresu, ka nākamajā dienā pēc vēlēšanām mēs sākam aizturēt cilvēkus zaļējot kopas tajā parkā, kuras viņi aizsargā un nekomunicējot ar viņu un darām to tik brutāli. Mēs kompromitējām paši savu varu, kas ir mūsu vara. Un vienkārši skatoties uz šādām situācijām, mums ļoti saicinātu visus mums tiešām augt demokrātiskos apstākļos un saprast, ka armija un dienesti tā tiešām ir kaut kas sastāvē. Bet tas ir atkal mūtīgas process. Mēs stiprinām savu valsti visos veidos, mācāmies to darīt ar vien labāk. Mēs novēlu, ka nu, šī valsts stiprināšanas procesā arī Latvijas okupācijas izpētes biedrības zinātnieki, vēsturnieki ir mūsu vislielākie zinātnes valsts. Paldies! Vārds vienam no aktīvākajiem okupācijas karaspēka izrišanas pasākumu dalībniekiem ir tam notiem Kristaps. Paldies, cienījumiem klātsošajiem, cienījumiem pārdaistums, dievstiem komisu, cienījumiem ministra žomī. Man ir liels prieks, ka man tika dod iespēju, ka tiek daži vārds, kas tika izvēlēts šai situācijā. Jo prieks ir jums šeit klātsošajiem daudziem satikties, jo tiešām mēs visi piedalījāmies tajā procesā. Labi atceramies, kad bija jāizcīna neatkarība un kad bija aizvēt no Latvijas PSRS bruņotie okupācijas spēki. Mums
skatoties uz jums zālē, protams, ir priekšstats, ka gandrīz vai katrs no jums ar savu ģimeni, ar savu personīgo pieredzi, var dalīties par to, ka bija pēcties okupācijas laiku šeit Latvijā, tajā vai citā periodā. Pateicoties šī grāmatai, mēs varam atkal no jauna ieskatīties un atcerēties, lai būtu pierādījums par to, cik šis pēcties okupācijas pastāvēšanas laiks bija sprieks, nepatīkams vai pat traģisks daudziem no Latvijas iedzīvotājiem. Jāsaka, ka man savu dēdīgu nācās pavadīt tieši blakus vienai no PSRS militārajām bāzēm, un droši vien atcerēties, jāsaka, ka ņemot vērā to, ka šis bāzes skaits, okupācijas bāzes skaits Latvijā bija liels, šāda pieredze ir daudziem. Tā kā pēdējiem gaita man pagājā 60. Gadu beigās vai 70. Gadu sākumā, tad jau, protams, tādas asums, kādi droši vien bija uzreiz pēc otrā pasaules kara, man paules vairs neizmanto. Tur no to, kā šo grāmatu, gribu teikt, ka tā ir pārkārtīgi svarīga, un man patīk tās formu. Es domāju, ka tajā var ātri iesakīties un rast argumentus tajās situācijās, ka mums neatkarība tiek nopulkota vai arī PSRS okupācijas laika tiek nevietā celtī kodā. Tāds situācijas ir noteikti jāspēr. Šī grāmata būs labs palīgs šajā procesā. Un tāpēc, manuprāt, mūsu valstī šajā līdzi domāju par jauno paudzi, kurai ir kā jau pavisam citi izaicinājumi pasaules iekarošana, visu vārstu vaļā. Paudzi, kurai ir jādomā par konkurētspēju, par ekonomiku, par elektroniku, tādiem izaicinājumiem šķiet, ka to šķiet ir mazā laika, piedzinot ir par to, kas bija kādreiz iepriekš pirms mums. Tāpēc, manuprāt, valstī joprojām ir jādomā par to, kā īsi, koncentrēti un pareizā formā precīzi dod informāciju jaunajai paudzē, lai tā nepazaudē savu saknes savā zemē, lai tā būtu spēcīgāk no tām ciešanā, ko mēs mūsu stāvotie pārcietus, un smantos spēku tajā procesā, ko mēs varējām parādīt, tad, kad bija neatkarīgi jāatbūst. Taču izmantojot iespēju teikt to pārstēs, manuprāt, ne tikai PSRS bruņoto spēku noziegumu Latvijā būtu jāvērtē šajā procesā. Būtu gājums vērtēt arī VDK un komunistiskās partijas nomenklatūras darbinieku rīcību pēc okupācijas perioda, pēc neatkarības atgūšanas. Jāsaka, mēs redzam, ka faktiski mūsu sabiedrība tiek vērsta tādā virzienā, ka jāsaka, vājie sabiedrības cilvēki, kas bija VDK ziņotāji, tie tiek iznesti tiešplānā, bet viņu vērvētāji joprojām ir gandrīz vai varoņi, jo viņi ir veiksmīgi piedalījušies privatizācijas procesos, sagrābuši to mantu, kas toreiz uz to laiku valstī bija, un tam līdzīgi. Līdzīgi ir arī PSKP nomenklatūras un centrāla komitejas un instruktoriem darbiniekiem tam līdzīgi. Jā, protams, neatkarības atgūšanas periodā daudzi no viņiem veica izšķiroši un Latvijas neatkarībai arī vajadzīgi darbi. Bet daudziem mēs paskatītos, kas ir noticis pēc neatkarības atgūšanas, diemžēl joprojām piedalās mums valsts graušanas procesā. Un es gribu teikt, kā jūs redzat, ka ir uzrakstīts, ka es esmu Vēstules domas deputāts. Un es tiešām dienu un dienas saskaros ar šo situāciju, kad bijušais Ventspils pilsētas un rajona komunistiskā partijas sekretārs, centrāla komitejas instruktors Aivārs Lempers, kur projām nodarbojas ar mūsu valsts graušanu ikdienā. Ikdienā grauž mūsu jaunās sabiedrības, jauno cilvēku prātus par to, kas ir kas un kas ir mūsu valsts, grauja vērtības, uz kuriem mūsu valsts ir vērtības. Tas notiek šodien ikdienā. Un, diemžēl, mūsu spēks vai atspēku, mūsu sabiedrības spēks izrādās ir par vakaru. Izrādās, ka kaut kādu bildu skrāpnieciski šādu tipa cilvēku darītu, pie kodā to celu, mēli tiek atbalstīt. Nevis mēģīgi apkaro šādas cilvēks, kas ir ārā mūsu valsts un saimē jaunāk. Bet vēl vairāk.
atbalstu mums šajā noziedzīgajā darbībā. Tā kā tas nozīmē to, ka mums ir jāturpina ceļš, jāpieņemās spēkā un jābūt gataviem pret šādiem cilvēkiem novest cīņu līdz galam. Diemžēl tiesība aizsardzības iestādes ar to nepiekrīt. Aivars Lembergs 91. Gada janvāra notikumos vienkārši aizbēga. Neviens nezināja, kur viņš atradās. Toties viņš bija viens no pirmajiem, kas saņēma 91. Gada janvāra parīkāšu aizsardzības dalībnieku mērķi. Tas ir apkalpojums. Manuprāt, viņam vajadzētu šāds mērķis atņemt. Un es domāju, ka tas ir apkalpojums arī mans ģimenes priekšā. Es teiktu, ka mana ģimene okupācijas gados diezgan daudz cietus, kā arī visu klatsošu, ka ministrs papīgs minēja savas mammas pieredzi. Es arī varu pastāstīt divos vārdos par savas mammas pieredzi. Mana mamma un jauniešu organizācija 46. Gadā noķēra par pretvalstisku darbību Ventspilī, Latvijas neatkarīgas jauniešu organizācija, un tiesāja 47. Gadā presēdes kārt tribunāls. Jaunieši dabūja 5-10 gadus par to, 16-17 gadu vecumā, tik notiesā. Un mani vecāki no pirmās līdz pēdējai dienai piedalījās barikādēs, un man māsu piedalījās barikādēs, tikai neviens no viņiem esmīgās. Aivaram Lembergam, tā ir. Paldies, uzklausīt! Paldies par emocionālo uzrunu. Un tagad uz vārdu visi šī pasākuma vainiekam dokumenta, svarīgākā dokumenta radītājiem Jāni Viesu kundam. Bet man šeit pastais kundze to, ko grib pelnīt. Lūdzu, vārds. Šis raksts ir patiesi, svarīgs un nozīmīgs.
Eiropas parlamenta deputāta, Latvijas deputācijas sistēmas biedrības, konsultatīvās padomes vadītāja. Nežēlīgās otrs un nežēlīgās otrs ir šāds ieraukušot, nekas no tā
neizdevās. Vēl ko es gribēju teikt par šajā grāmatā, redzēt jautājums bija, es roku jau varu braukt tam, lai parādītu, ka Latvijā dzīvošanas saimniecības un citas tās saimniecības ne tikai Latvijā dienas, gan ģimnāzi, dažādu mācību iestāžu kursanti, bet arī atvēlām reģionāciju. Un šī tēma man uzprauc, ka praktiski spējā, ar otrēm vārdu, ka tieši uz Rīgu atvēlām reģionāciju centrušies nopūt spējā, viņiem padomāja, ka pastāvēja vesels privilīgies darbs, kas bija ļoti karš, ja viņš demobilizējās piemēram Vladivostokā, viņš parējās, kāds viņš manis, ka ir kāpēc ir mājās, pa savu dzīves mietu izvēlēties Baltiju, Latviju, Rīgu. Un dažu mēnešu laikā viņam tika tieši ne tikai dzīvot man Baltiju, bet arī Latviju kārtu dzīvot. Šī netesība ir tik liela, kā jūs labi atcerties, jūs visi ļoti labi atcerties. Vienu no atmodas laika okrugiem, tā bijušo militāru personu privilēģiju atsaušanu un viņu pēc iespējas ātrākā evaluēšana būs savu tekstu dzimtenē. Tiemžēl, man jāsaka, ka šis process varbūt īsti labi neveidās, par to spārķu uzmanības pārstāties pašām, darbūt militārai pensija kāsnes izpaļuši Latvijā, ar visam tāpat daudzām ģimene un radnieki, un grušiem tam kurus arī vēl ļūdīgi. Es vēl gribēju teikt, ka varu šī manā mērētājām dzīvēm, ka tomēr kā ir padūkās kaut kur jūs varu atrast, ja kādam ļoti laikas, kas katru šodien slavinā, ka šo armijas zaudējumu izpēkļu ļoti sērtīgi veiksiem klātus pašais Ilgrams un Maļakums, kuram ir iznākušas vairākas grāmatas, un kurš pēc turpina teikt arī šo tēmu. Tā kā es domāju, ka šī tēma no mūsu uzmanības lokam, ka ir ātri nepazudīs. Objektīvi ir daudz, vēlpēc vēl teikt. Tā kā es veiksu šīs grāmatas, mums Latvijas arhīvā, Latvijas Balta arhīvā, ir par to studentu, un es paši jūtījām pēc tam studentu, kāds vēlētāju, vienu grāmatas par deportāciju. Slāvoja apmēram 10 grāmatas, izskatot tūkstošiem un tūkstošiem izskatīšanas vietu kriminālie, es sagatavoju divas sējumas grāmatu aizvestiem, ko es uzskatu par vietu no saviem un mūsu kolēģu izslāpju veidbukiem, kam ir ļoti liela paliekoša mūsīja. Tajā laikā es jau dzīvi iedomājies, ka aizsētu šo tēmu prezināt un runāt arī par tādu vietā, ko šeit pieminējām ar Borbārākiem, apiekums runāja, jo šo nozirbu kriminālu nozirbu skaidrs, jo tajā laikā man bija atcīmās filosofi dokumentu savākti, taču vienam laiku es to atsimu, bet tikai tādā, ka Krievijas parastīvi, Krievijas propagandisti, saka Europa ar Vasovas karām beidz 75. Kārtu, atbalstāku šo tēmu cilvēku pārnes Latvijai, iz dažādākās vietas, es domāju, ka ir pēc sekretāro dokumentu krājumu, kur apārti katrā šī armija, pēc otrākā pasaules kara teikā, uzvedās Latvijā, vispār 7% sākumā. Es domāju, ka pēc es izpravēju dokumentu krājumus, es vienmēr cenšos izpravēju dokumentu krājumus, kas nebūtu subjektīvs, bet tas mans praktīvs, mans vecīvs, ir to.
dokumenti, kurus varat jebkurā brīdī arhīvam pārbaudīt, vai autors runā pareizi, ne pareizi, tieši tā pārbaudīt, vai viņš kaut ko strakta, tā pārbaudīt, šie dokumenti ir Latvijas valsts arhīvā galvenokā, Latvijas valsts arhīvā atrodami, un tie, kurie ir pārbaudami, un domāju, ja man trīvo lasītājs priekšķi, Paskošs cilvēks, ko zīmasīs, viņa to nebūs nekas to pārmest, ka šeit ir kaut kas sakotīs, lai pateicu savu tīvību. Ir man ļoti tādi, ka kas to teica pārējākos. Es nedrīvēju šeit jūtu laiku aizmēt ar pašiem citantiem. Jautājums varētu būt lopis. Vai šī grāmata šādēja būt lielā? Es direkti tā, ka viņai vajadzētu būt jaunākai, vajadzētu būt plašākai. Es ja jūs palasīsiet, ko 47. Gadā iekšēju ministru naudas Pelītis Vekspalā cipukrītātas mūdēmiem, tad viņš šāk lūdzu, viņš uzskaita tās neskaitamās vārtības un tāds vērtavošanas un laupīšanas, izglābošanas un tieši komunitāristi bija izdarījuši, bet višākā tie nebūt nav visi. Tie nebūt nav visi, kur paskatāties to dokumentu, bet nekļu, nu, šīs esmas palātus, nekļu citi, man nekādā vajagā, jo problēma ir tā, ka eglīzes vai tiesa košos, un tas trešies, runājot ar muzikumiem, kurus bija fiksieši viņi, ļoti daudz ir militāris noziegumi, tikai izdarīti nodoti kara prokuratūrai, kara prokuratūrā mūsu cilvēku iestādē nereikinājās, un tas skaidrs varētu būt 3-4-5, vai būt pat prokurā 10 reģionā. Jautājums ir tikai tas, ka mums nav zonu. Vēl vienam tēmā, ko es gribēju, lai es neatrezīšu. Šai milzīgai bandalu maskai, kas vērsās pret Latvijas īpaši lauku piedzīvotājiem, kuri dzīvē viensētā, kuri nebija kāda saistība, šeit, ka minē, uz kādas vērsētā, nebāda minē, aizsardījums no šiem satrakojušies lauku bruņotājiem, bandītiem, nebija nekādas. Un man es gribēju pateikt labu vārdu par tā laika Latvijas milicija darbnieki. Šeit ir viens dokuments, man ir 75. Dokuments, kas notika Stalina rakstu. Ko rakstu? Arte šeitās poļši. Kā milicija darbnieki mēģināja savu to satrakojušo mandrošu, kuri bija nosvērtokojuši vienu cilvēku, kuri viņš minēja Palkačovu, un kā bija milīši dažas no šiem svērtokojumiem pazīvējiem, bija ieradās tajā milīcijas parā, mēģināja jūs atlokumā parā, un piedraudē, kā jūs to vārstu, ka izdīcinās visus latviešus, un tos, kas bija jūs aizkodēja to sistēmu. Ar to es gribēju teikt, ka nevienādu īpaši spēku savu to dokumentu, tos minētas, ka tie ministri darbinieki nevienādi ierobežo, no kaut kādīgi mērā nevienādi ierobežo, bet bija jau bija protams organizēti, kā tu kursimies, kurs te ievadās un bauja, tīkas mazkoši, tu dīvi trīs miliši, bet ko nevar izdarīt, ja izpārtas, izpārtas, dolas savu dokumentu. Tā kā es piklīju pārēju kumru tādā ziņā, ka viņa varētu būt biezā. Un es tādu varētu cerēt, ka viņa būs kādreiz biezā. Bet tikpat es pārēcināts, ka viņa nebūs biezā, jo kāda prokuratūras tās pēdējums dzokšanas mums nav vieni. Un es redzu, ka nekad arī nebūs. Pārēc tikai tie, kas ir Latvijas valsts arhīvā. Un tie, kas ir cilvēku pārējās.
Nobērumā es gribēju teikt vēl kādu vienu lietu, ka visiem šiem noteikumiem, bija arī tās etnisks moments, retvārtisks moments. Un tagad es gribēju nocitēt, es atvairoju našas Latvijas vienu dokumentu, kurš diemžēl neiekārēt šajā klājumā, tikai iemeslam dēļ, ka man nebija, es nebija labi noformējis to dokumentu izrakstu atsaucis. Es negribēju tādu, nu, pats ir to markāns, to fondu markāns, to lietas, to labas. Tā, es ļoti ātri nospišu. Tā, 1914. Gada marta beigās LKPC kā lektoru grupas vadītāja Pačāsā, LKPC kā pirmajam sekretārā Kalmeziņa un VKPBC kā Latvijas biroja priekšsēdētājā, Latvijas biroja 1914. Gada. Šepārījām nosūtītājās pētījumā rakstījā. Atgriežoties no komandējuma spilcienam, kurš traucu no Daugavas uz Rīgu, notika šādi sašķumi izraistoši marti. 1945. Gada 17. Martā Daugavas pilsētas kara komisarijā ar šo pilsēnu nosūtību pārsūtīšanu un sublīgā 50-60 cilvēku lielu sodīto zaudā komandu. Es šeit krieviski, kas teicu šprasnīgi, jābūt es to, kas jau šo zaudā, kur ir pārsūtīt. Bez ir kādas atstādes, viena leitmanas pavadījums. Izmantojot atstādes drūgu, sodīties zaudā, apkopīs sievietes, kuras stācijas pārno produktus. Krustu stācijā viņi sievieti atņemas grūtā balkmedze būstījā. Nākušajā stācijā sievieti, kura mēģina iekāp šajā vagonā, sodīt tie zaudāt izrāvāt čemonānu par Latvāku. Biju pašu to vagonānu izmēģi. Otra stācijā biju produktus no pie piecām sievieti. Iemano pēc vagonā, ikā pēc naudas, bet pēc tam no vagonānu izmēģi. Visi to pavadīja sieviešu lietu un raupašanā, kā arī pasažīju sašanās. Taču šos laupītājs un viens nezmāk. Leitnams, kurš pārādīja šo vagonu un kustības reakcijos sastādīja aktu. Taču, kā viņi mēģināja atmest to kādu sodīto zaldātu, kurš sievietī bija atņemšu čemonānu, tad piedzirušie zaldāti piegaudēja pašu leitnantam, kā izrēķināšoties ar viņu pašu. To bija tas mantas un čemonānu atvienētas. Kad leitnams, kurš pārādīja sodīto zaldu, Zaldāvas ienāca mūsu kupējā. Es brīdzi sašķinu par notikušu un jautājumā. Kam dēļ viņš vēl tādu bīstamu cilvēku bez atstādījumu? Tad atklājās paša leitmanta īstā sēdē. Pirmkārt, viņš paziņoja, ka kara komisarijāts viņam uzdēst no kādā bija tikai studītos Zaldāvas dokumentus. Bet, kad viņš izteica aizdomas, ka es atstādījus šo šī komandu par ceļam palētu aizdēju, viņam kara komisarijā atstādījus. Nu, kas? Jā, es mēģinu, ka kādu mēs tam atkal savāku. Tas, ka šie cilvēki atcīdām grupāk nodarboties laupīšanu un nocietību un pārtisku nevienu tālāku veidu, izvērsta runas par to, ka sarkanē armijā savienītis izturoties pēc sodītājiem zaudētiem un viņu izmērīt. Lūk, viņš teica, es aizdīšu aktus par laupīšanu drīgu, bet viņiem ir algarīgas par to nebūs. Tāpēc viņš šāk stāstīja par to, ka sūtītu zaudātu rokas komandieri ļoti savienēciski, izturoties pret tiem, kuri ir itališi slepturības. Kā vispār sātākā armijā, pret visu veidu nozīmumiem izturoties savienēciski. Tas ir lielu praktiski. Pēc tam šis veidāns sāka klasīt savus uzskatus par Latviju, un viņš paziņoja izsakojuši. Es citēju. Žēl, ka tagad es esmu tevies kārtīnīts. Es esmu līdotājs. Fronte sabīgi ir 12 dienas. Un mani sašā mani notrieca pašu zemīs. Ja es tagad līdotu, ja es tagad līdotu par
likuši. Es Latvijām sabūto katru viensēku, katru māju, jo katrā šajā mājā zemā izdarīt. Visi latvieši ir sadzirdējuši par vārtiši. Visi viņi ir nodemēji un to gadu. Redzēt ar kādu psiholoģiju nākušu sakaru sāpēcēm, virsēm un galvēm. Es domāju, ka zināt vārtiši šo problēmu, ar šo problēmu pārkošu ir padarīt. Un tagad man atliek, man jāpasaka paldies cilvēki, kuri man palīdzējuši šā labas aizkārtošanā. Vispirms paldies ministru kabinetu policijai, gan par šo, gan par citu manu tēmu atbalstīšanu, un atbalstīšanu atbalstīšanu. Paldies Patrika kungam, jums paldies Patrika kungam, par labu priekšvārdu, šeit manēt grāmas mēģinu. Paldies tiecēju programmu kungam, par grāmu izdošanu. Paldies izdevniecībai, kura grāmas mēģinu izdevam. Paldies redaktoriem, korektoriem, grāmas mēģinu. Un vispēju, vispēlētas, paldies, jāsaka mūsu Latvijas okupācijas izpētes biedrības paldies dienšrezei, grupai Matreskundi, ar kuras rādību, spētību, izsakārtotos gan šī, bet dažas citas man izsakārtotos rādību. Paldies! Tavā dzīves ceļš vērts,
sadarbojoties ar šo okupācijas karaspēku un beigās būt par liecinieku, kā viņi atstāja Latvijas teritoriju. PSM Zimbēļas sabrukuma jūku laikā dažiem Krievijas vēsturniekiem izdevās piekļūt PSM laiku vislabākajiem arhīviem. Veicot tur pētījums, daži pastēja dokumentus kūrucē. Tā 1995. gada, kad tā vēstures profesors Mikaļs Semerjava un Boris Krišēvskis vēlā nedēļā mētījumā izdot grāmatu. Morodieri atbrīvotā, paradieri atbrīvotāji vai kā padomju karavīrs laukni Eiropu. Man izdevās šo grāmatu 2009. gadā lasīt internetā, tad rakstīja grāmatu Latviju padomju militārijas tvarā. Tā no internetu pazudusi, palikusi tikai marodieri attaisnojuši komentāri. Un to ir no man tagad nav vairs marodieri, bet Krievijā to sauc par repatriācijām. Lai gan mēs ļoti zinām, ka Staļins savā laikā atteicās no repatriācijām no Vācijas. 1945. gada maija pirmā nedēļā pēc kursiem Ķetuši kā Vācijas beigļu gaitas man ģimene bija aizbrauši 10 km no frontes līnijas, kā vēdze, tas ir 20 km no Liepājas. Ja maija sākumā Vācu karadīra, kuriem lauku mājā dzīvojām, ar vienu dienāk sāk teikt, kā ir Hitler tā būs, ap 10. maija, kad 8. maijā aizbrauši parīties kursiem Ķetuši kā Vācijas akts, Vācu karavīri nosvietuši ievaru sētsvīdot, gaidīgi ierodinies padomu karavīrus. Kad sētā ievaru padomu karavīri, tajā laikā man bija 8 gadi. Atceros, kā viss mājā atrodošos izņemot lērnus, nostādīja gerindā, lika pacelt rokas un atbruņoja no gredzeniem un pūksteņiem. Nebija ilgadīgās meitenes, ar kurām bija arī mana māsa, baidījās no izmarošanas, slēpās ārā tolētē. Par laimi šo tolētu karavīzi pārmētē. Viens no Vācu karavīriem pastēja pasaukt mani un manā bišu kārtā kaut ko ievāvas. Kad padomu karavīri aizbrauc, no kabaciņiem pūkstiem. Viņš gan bija bojās. To vēlāk 42. gadā vecākai nezinot, puiku bariņā iemainīja un Vācis Volker tik pistoli. Tajā laikā puišers spēlējās ar visiem ieročiem. Kad 2008. gadā sāk pētījot Latvijas valsts arhīvā par PSM bruņoto spēku, kas tā daļa nodrīgo zaudējumu Latvijai okupācijas laikā. Viekšķīgi kungs jau bija izpūkojuši no Krievavas daudz arhīvu dokumentus un apkopojuši tos izdotās grāmatās izpūkotā zemē. Tur bija minētas daudz karstā daļas, tādās Latvijas rajonās, par kurām man bija interesi. Šī grāmatā publicētie dokumenti ir papildinājums iepriekšējiem viekšķīgi kungu publicētiem dokumentiem, un ir smaga apsūdzīt okupantiem. To nedrīkstam aizmirst. Bet šodien ir 31. augusts. Laikam visu atlikušo mūžu man atmiņā paliks 1994. gada 31. augusts, kad 18.00 bija liecinieks tam, kā no Rīgas ir daudz pacēlās Krievijas federācijas bruņoto spēku, Rīmašīna ar zemeļu vietnu karstāju grupas komandieriem, kuri bija no rīta ziņojuši Latvijas valsts prezidentam, kā okupācijas karstājs atstājas Latviju. 2019. gadā, kad atzīmēja karstu 2025. gadienu, izrādījās, ka Krievijā ar to atzīmē. Atkal interesanti lieta manās rokās. Dažas nedēļas atpakaļ nonāk
avīzē Maskovskijas un Maļas, Maskovs komjomnieks, kur ir publicēts. Es saku, ka Sergei Zotov raskrīt tainu sovrīti augusta 1994. Zotov kungs, bijušais teksers, Baudrošības komitejas darbinieks, kurš zem diplomāta piesakundi darbojas Francijā padomu laikā. Ceļš dotrā gadā tika ietās par Krieviju delegācijas vadītāju sarunās Latvijas delegāciju. Par dzienas vietu kāds par Krupsis ir šeit Latvijas. Man no 13 sarunu raupiem Latvijas delegācijas sastāvā eksperts atusā nācās 4.10 draudus. Sarunu noslēgumu posmas, pret šim laikam, kas sapratīja prīvurā tīs, jo Zoto kungi intervijā sakrozītie fakti tīs ar klājiem nāļiem. Ceru, ka kādreiz arī Latvijas delegācijas vadītājs Martiņš Biškungs par sirdīgu atklās noslēgumu. Par 1994. gada 16. martā Maskvā noslēgto darījumu par Zoto kungu. Un šodien, 26. Krievijas bruņotās spēkļīšanas gaddienā, neaizmirsīsim divas lietas. Viena, ka mūsu uzvara ir būtna, piekārtoties okupantiem. Un otru, atcerēsimies Krievijas sarunu laikā tās delegācijai instrukcijā rakstīto. Ar geogrāfiskā situācijas izmaiņām šajā reģionā un jauniem pēc atšķi vēsturiskiem nosacījumiem var tikai izmaiņoties mūsu metodas valstisko interešu ar iekšņājumu Baltijā, bet ne pašas intereses. Padomāsim par to. Paldies par uzmanību. Un, protams, mazlāk vērtus ir tā arī.
Es gribētu vēlēt grāmatai kultūru klasītāju kultūru. Un ir ceļš, lai nonāktu uz skolu jaunatnes un studējošās jaunatnes. Jo šeit šie dokumenti, krāvis, šie dokumenti, tie ir neapstrīdāmi fakti. Tas ir neapstrīdāms. Un par to jāpateicās Rieksniņa kungam, kurš vairāk kā gadu garumā sēdēja arhīvā, lasīja, vērtīja, kārtoja, sakārtoja, tulkoja, lai mūsu rokas šodien nonāk šis dokumentu krājums pēc okupācijas ārkijas noslēgumu Latvijā. Un gribu pateikties Rieksniņa kungam. Viens skatījumā tūlēs no saimumā un vārds Jurim Cigaroni. Vienam no šīs mājas saimēdē. Labdien, kurš ministrs, kurš klātsvešēm. Jūs es garsēju tos zemē, kaut arī jāpēršu sedešķīs un ārkārtīgi dinamisks. Es jūgu es cīnījā vēlā, zautējā vēlā, klausam neapšķīgi. Zemē vēlas dīvi, vēlas dīvi, pasaules kaži, iedzīvojot vienu laidīgu nevalstu okupācijas. Pēdējā šī okupācija bija 50 un vairāk gadu. Ap šī okupācija bija viena smagas un pārbūjošu mūsu tautai. To ir jāpunā, sēvoties uz to, kādas mūsu gaidījos sēdījiem, mūsu pārliecināt pretējo, kad okupācija bija priesmīgi nebijuši laiku. Kas var labāk pastāstīt par padomu okupācijas vaļu darbiem Latvijā? Tie ir dokumenti, sevis objektīvā bez vēstures savotu, sevis patiesā bez vēstures vēstures. Es šo atziņu atceros no savas studiju gadījumu pirmā kursa pirmā semestra, kad okupācija okupācija. Uzrakītas dokumentas nekad nemelo. Dažkārt galvo tiek šo dokumentu pastāstu, tiek šo dokumentu interpretē. Bet vēstu zinātnē, dokumentu publikācijas vienmēr ir bijuši ļoti svarīgs. Savu svarīgu tikai pētīgi, ka visiem interesētiem, tikai klausot pašu dokumentus, var domāt, ka patiesi maziņā. Mūsu kolēģi, vēstnieki arī iesti jaunākais veikums, šī dokumentu krājums, kurš ir atradot kārtēs, pierādījums tam, ko Latvijai nozīmē padomu okupāciju. Padomu kārtēs šeit izturējas vajadzējiem neizdurējām. Zākārt Haupija medarbojās smārķieris un medarbojās pāns. Vietojies izdzīvotāju bieži vien uzsirdi par savu cietīkošanu sotiktību un par politikāšu neslēgšanu. Ar savu zastādīgu kārtību dokumentu krājumu, tātad kopā jau ir atzērto produktārās okupācijas tēmu, jau zvieksniši kārtību reizi koši ierāšu pārzīmu plēnu. Padomju armijā ielēdīja. Thank you.
kad šī grāmata būtībā, kā vēstures iesniegs, pateiz izlūkot arī Krievodā, un tūlī būs arī mūsu mājaslapās, es nekārt ir komisijas, un laika arī citās mājaslapās. Un tāpēc, no komisijas līdzekļiem es lūpās, ka šo grāmatu angļu valodā, vai arī var cilvēki, kas savu angļu valodā, vai iepazīties ar šiem mums attiecošiem faktiem. Vodisiei iš pasakomų šis ir sėčius labrėdės, kad prezidents teica, kad Lietuvos yra visi vaikų lūdžių, tamas į galvą jūras. Latvi tiksimies 22. septembrī Baltu vienības dienā. Būs Latviešu nācijas izredzes otrā konference. Pirmā notika pirms 30 gadiem.